šovs tas ir. Tas ir šova elements, toks nešbraucienās. Tagad mēs esam tuksnesī, būs kamieņi, jāiet. Kamieņi gaida. Šie ir īstie beduīni, tie nav ne eģiptieši, tie nav ne arābi, viņi ir beduīni. Beduīnu cilvēciņu. Oh my god. Cilvēki tiek sēdināt uz kamielīšiem. Te onkulim trāpies balts smuks kamielis. Bērniņi arī piedalās. Turistu vadāšanā. Tāda maza meitenīte aizgā. Viņa man veda kamielu. Maz bērns strādā par, pie turistiem par kamielu vedēju. Tiek aicināti pirkt kamieļu vilnas sēgas un dažādas izstrādājumus. Piemēram šos roku darinājumu ar visu kamielīti. Te parādīts kā auži, beduīni, sēgas, dažādas sadzīves. Cilvēciņi skatās, kā tas notiek. Come on, help me. Come on. Come on. Come on, man. Come on. Why? Because that is original. They can live with you long time. Now. Tie mazie beduīni bērni. Īsti beduīni maz. Tad, tā viņi tad dzīvo. Vairākas tūkstošas gadus. Pārtiek no turistu. Tie to, ko dod turisti. Un viņiem nesot ne dokumentu, ne kā. Viņi vienkārši dzīvo kā brīvie cilvēki tūkstnesī. Tā mums paskaidroja gids. Šis te kapuls esot tālumā. Skatās, kad guļošs. Seji skatās debesīs. From Sudan buy some flower and come back again. When we sit together, I told you about everything for flower here. Look, if another side, another side. That flower name is Handbag. You see? That's Handbag. Tūkstnes cilvēki dodas māju pēc turistu apkalpošanas. Māsiņa nes brālīt uz muguras. Beduīni tūkstnešu cilvēki, viņiem ir tā dzīve tāda, ka nu, te tā arī dzīvo. Bez medicīnas skola ir tepat uz vietas un viņi pārtiek no turistu devumiem. Un pārtiekot no gaļas un maizes. Precās viņi savā starpā ģimenes, tāpēc esot ļoti daudz ģenētisku problēmu. Habibi, habibi, divas habibes. Yeah.
Es pie podziņ.